Re, viss ēters ir te! Izstāstīsim arī par kādiem uzņēmējiem, kas ļoti veiksmīgi ir pielāgojušies COVID-19 krīzei. No gaismas šoviem un mākslas instalāciju izgatavošanas līdz bezkontakta dezinfekcijas stendu ražošanai. Tieši tā COVID-19 pandēmija ir likusi mainīt savu biznesa virzienu uzņēmuma Zaus Gaiss, jeb tie puiši īpašniekiem. Jā, kā jau minējām, šodien turpinām stāstīt par uzņēmumiem Latvijas biznesa inkubatoros un stāst par viņiem, kuri veiksmīgi, kā jau minējām, pavisam ātri ir pielāgojušies jaunajai krīzes situācijai. Un vairāk Uldis Birziņš. Rēņa Smiltena un Jāņa Bukauska pamatnodarbošanās ir gaismas dizains, koncertu gaismošana, mākslas instalācija izgatavošana, nestandarta gaisma iekārtu veidošana, tajā skaitā arī robotizētās ierīcēs. Sākoties ārkārtas stāvoklim valstī, viņa biznesa praktiski apstājās. Paņēmām brīvlaiku aptuveni uz mēnesi, saprast, ko darīt tālāk. Un tad mums palaimējās, ka mūsu ilgadīgie sadarbības partneri Don't Panic mūs uzrunāja. Mārcis Siemiņš, dizainers, teica, ka viņam ir ideja izgatavot bezkontakta dezinfekcijas stendus, bet viņam nebija elektronikas daļa. Tad nāca pie mums ar jautājumu, vai mēs to varam uztaisīt, protams, ar termiņiem vakar. Un tā divu nedēļu laikā elektronikas daļa arī tapa, tepat uz vietas Latvijā izstrādājot vadības plati, programmatūru, kas saslēg kopā ar sensoriem. Atliek palikt zem stenda rokas un sistēma liek iedarbināt sūkni, kas izsmidzina dezinfekcijas šķidrumu. Mums nācās strādāt divām klasiskajām maiņām, gulēt ļoti maz, bet īsā laikā sanāca notestēt un uztaisīt veiksmīgi ar pirmo prototipu, principā. Un tad jau ar katru nākamo iterāciju tur ar vien vairāk kaut kādu uzlabojumu. Rēnis Smiltens atzīst, ka viņa uzņēmums patrāpījās īstajā vietā un īstajā laikā. Lai saražot nepieciešamo daudzumu elektronikas, nācās pieņemt darbā pat papildus darbiniekus. No vienas puses tas sanāk pārprofilēt, no otras puses jau tas stends jau kaut kādā ziņā ir arī kā interaktīva mākslas instalācija. Tīri biznesa attīstības ziņā šis periods mums ir bijis pat nedaudz veiksmīgāks kā pagājušā gada attiecīgie mēneši. Līdz ar to pat sanāca tāda negaidīta izaugsme. Tas ir forši. Nu jau izgatavot aptuveni 400 šādi stendi. Klienti ir gan lidosta Rīga, gan lielveikali, gan bankas, pat baznīcas. 50 iekārtas jau nosūtītas uz Somiju, bet kāds no stendiem savu ceļu mērojas pat uz Kaliforniju. Šobrīd tiek plānots ražošanas apjomas palielināt vairākas reizes un šādus stendus arvien vairāk tirgot ārpus Latvijas. Uldis Birziņš, Ronalds Brands, Latvijas televīzija.